Re, viss ēters ir te! Trīs dienu garumā, jau sākot ar šodienu, risināsies ikgadējais starptautiskais džeza mūzikas festivāls Saulkrastos. Estrādē vesels trīs vakarus pēc kārtas pulcēsies mūziķi no Spānijas, Slovenijas, Polijas, Šveices, arī džeza dzimtenes ASV bez šaubām un arī Baltijas valstī. Un apmeklētājiem būs iespēja klausīties ne tikai džezu, arī funku, tango, flamenko, Dixielandu. Ar īpašo muzikālo dvēseli ir arī apvienība Laura Kubi un Adam Vent Acoustic Set. Viņi šorīt pie mums arī Saulkrasta džeza festivāla pārstāv Ieva Kalniņa. Labrīt! Good morning! Good morning! Labrīt! Ieva, sāksim ar jums. Saulkrasta džeza festivāls jau šovakar sākas. Cik daudz ir ieguldīts to plānojot un gatavojot šim gadam, jo laikam tagad tā pilnā mērā tas var atvērties arī publiku sagaidot? Nu, cik daudz ieguldīts? Nu, daudz, ja jāatbild vienā vārdā ļoti daudz. Gan laiks, gan nervi, gan nu, principā... Rezultāts, tas piesātinājums, ja mēs atceramies tos nu, ziedu laikus pirms pandēmijas ēras vēl, vai tas ir līdzīgs kaut kam vai tomēr vēl tā kā minimizēts? Tas tradīcijas ir pārmantotas vai mainījušās? Nu, mēs pamazām ejam atpakaļ tur, kur mēs bijām, jo festivāls iepriekš pirms pandēmijas norisinājās nedēļu. Tagad šogad un aizvadītajā gadā mēs esam bišķi noīsinājušies uz trīs dienām, bet ļoti ceram atgriezties tajās nedēļas ietvaros. Meistarklases arī būs? Šogad nebūs meistarklases. Nu, tad uz nākamo gadu. Ceram uz nākamo gadu. Jā, bet jau minēja, ne tikai džez, dažādi žanri būs. Varbūt tāds spožākos akcents festivāla programmā izsolīt. Nu, šīs gads mums būs tāds spāņu gads. Tas ir, jā, spāņu mūzika. Mums ir arī Lore šeit. Ļoti interesants fakts ir tas, ka neskatoties to, ka festivāls norisinās tikai trīs dienas, šogad mums ir ārkārtīgi liels dalībnieku skaits. Un sestdien būs uz skatuves, varbūt es maldos, bet nu, tik liels džeza sastāvs nav bijis uz skatuves, tas būs 41 mūziķis. Un, vienā priekšnesumā, nevis vairāk secīgi summējot. Tas. Vienā priekšnesumā 41 mūziķis, tie būs tā, Kiko Berenher. No Spānijas, jā, un Vidzemes kamerorķestis Andra Veismaņa vadībā. Tā kā, nu, es domāju, ka tā būs tā odziņa, kas šogad mums būs. Nu, pavisam noteikti viena no odziņām ir arī pie mums šodien studijā. Es domāju, mēs noteikti varēsim aprunāties. Proti, vēlreiz tad nosaucot Laura Kubi un Adam Vent Acoustic Set. Pajautāsim viņiem pašiem pirmām kārtām jau par to, kāds ir viņu satikšanās stāsts, jo tas ir tas moments par spāņu dvēseli un poļu zirdi, kā jau pieminējām. Gentlemen and Laura, of course, what is your story of coming together? So, how did you meet each other? Yes, yeah, story is very funny, really, really, really very funny, because we know with Laura 25 years ago, yeah. But we play after 20 years, we play yeah, together. We met 25 years ago by accident yeah. in a little... in a little town in Poland, and that was it. And after 25 years, you know, like life has offers you chances, and suddenly we were playing together. So it's just an accident, but it's a good accident, right? Jā, tātad mūziķi saka, nu, tā dzīve ir neizprotama un neskaidra līkloča pilna. Pirms 25 gadiem mazā Polijas pilsētā Laura iepazinās ar mūziķiem, bet uzreiz nespēlēja kopā, kad 12 gadus jau spēlēja kopā. Viņa saka, tas bija tāds negadījuma satikšanās, bet ļoti labs negadījums. Par viņu iekļaušanos Saulkrastu džeza festivāla programmā arī būs nākamais jautājums par to, tad, cik tas ir sen plānots vai varbūt pavisam nu, netīšs vai pēkšņi. Your participation in Saulkrasta Jazz Festival, was it a long time ago pre-planned, or as we know, this mess that has been in cancelling all plans for almost 2 years period, this is quite recent offer for you and you have arrived here? I think Adam should answer this one because he organized everything, he organizes everything, and I come from Spain because of him, so I think he was preparing this concert. Uh-huh. This concert here in Latvia, but I don't know really the threads of it. I don't know. How did you prepare the concert, Adam? Because I don't remember. Maybe. I'm talking with Chief 4 years before, but exactly this concert we organized together. 1 year, maybe. But will it be the first time for you here? No. I was in Saulkrasta.
5 years ago, 6. Nu, ko tātad īsā versija, Lāra saka, jāprasa, kolēģi, mēs īsti pat nezinu, kāds visā noorganizēts, bet tātad Adams saka, ka 4-5 gadi atpakaļ par to ir runāts. Pats viņš ir bijis arī Salkrastos pirms 5-6 gadiem piedalījies, bet nu, tā, tiešām šis koncerts ir saorganizēts apmēram pirms gada sārināts. Nu, tad arī varbūt jāpajautā, kas skanēs koncertā, kādā nozīmē? Jā, nu, droši vien tad varam arī par pašu koncerta dvēseli un par to spāņu dvēseli un poļu sirdī. As we have already described to our viewers that this is a combination of Spanish soul and Polish heart. Yes. So I don't know which one is stronger and which one is more important. No, this maybe is easy because I am Polish, I am composer, she is from Spain. She's poet. This you know, this is and together. Jā, nu tā tad komponists no Polijas un savukārt dziedātāji no Spānijas, starp citu dzinieci. Yeah. And what will be your tonight your concert giving performance tonight, yeah, in yes, South yes. What will be the like the overall performance, the expectation as well? What do you expect from public, from weather? I suppose weather will be fine. Oh, weather is nice. I remember then people is the same fine, the same beautiful, beautiful woman, you know. And your offer in the concert will be jazzy, groovy, funky? Listen, we can play. Jā, no. Tātad runājot par šo vakaru, skaidrs, ka laiks ir brīnišķīgs, cilvēki ir skaisti šeit Latvijā un atvērti mūzikai un par to, kāds būs noskaņojums emocionālais koncerta, klausieties. Jā, lieki vārdi, viņi ir gatavi to parādīt mūzikā, tāpēc jau viņi šeit ir ar visiem instrumentiem. Ok, we are really the glad is yours. To welcome yes, you. Yeah. Are you ready? Company. Okay. We are ready, yes. What? Pensete junto a mí en este rincón del alma al son del corazón que te hace mover los pies trozos de cadenas de oro y plata cuelgan de tu cuello de mujer trozos de cadenas Thank you.
Laura Kubi and Adam Vent acoustic set. So, muchas gracias. Gracias. And thank you very much for this spectacular performance. Wish you great concert, great gig tonight. And thank you. Tātad, jā, un Ievai Kalniņai, protams, paldies. Saulkrastu džēzu festivāla pārstāve arī pie mums šeit bija Saulkrastu džēzu. Tātad no šodienas līdz 23. jūlijam pulcējot fantastiskus māksliniekus no dažādiem žanriem, bet, nu, protams, vadmotīvs džēzs.